izmēra. Visus četrus. Ja. Fontaines. Nu, tuvu. Bet izrādās lielākais festivāls Latvijā notiek Aglonā. Un tur sabrauc simtiem tūkstošu cilvēku. Un tur viss notiek baigi cool, viss ir okay. Foršas lietas notiek katru gadu, gan tur ir viens un tas pats headliners, ja nemaldos, Pujāta kungs. Un ko viņi tur dara, lai tas viss ir forši. Bet man liekas, to visu var padarīt tuč interesantāku. Piemēram, vajag izdarīt tā, lai to visu padarītu interesantāku. Mums vajag divas komandas, viena ies no Liepājas, viena no Daugavpils. Tie, kas ir no Liepājas, izdalīt neierobežot daudz kokaīna. Bet tiem, kas ir no Daugavpils, kas ir tur pat pie Aglonas, viņiem iedot neierobežot daudz LSD. Un kurš pirmais aizies? Ok, tiem, kas ir no Liepājas, ar tiem viss ir skaidrs. Viņi atnāks pēc 3-4 dienām un vēl paņems kukarā kā tos, kas ir no Rīgas. Bet kas notiks tiem, kas ir no Daugavpils? Wow! Tu redzies nedēļu, lai viņi saprastu, kas viņi ir. Tev vēl nedēļu, lai saprastu, kāpēc vispār kaut kur jāiet, ja Jēzus re, kur jau stāv. Tev vēl nedēļu, lai saprastu, ka viņi ir Daugavpilī, nevis Krievijā. Un tev skuriem Ziemassvētkiem viņi beigās atnākt. Un tā Liepāja vinnētu vienos vārtos, principā. Būtu ļoti jautrs pasākums. Es jau te pieminēju sociālos tīklus, Facebooks, draugiem, Twitteris un tādas lietas. Un tur notiek draugs un lietas, jā. Visi liek savu sēdienu bildes, kačus un domā, ka citus tas baigi interesē, neinteresē, ne. Un pārīšu bildes, wow, pārīšu bildes, tā kā... Viss, nu, 50 pārīšu bildes vienā galerijā. Nu, tev viņu nost kāds ņem, kāpēc tev jāatgādina tas visu laiku? Tas vēl ir okay. Bet man patīk vērot, kādus tekstus meitenes liek, piemēram, tev pašos draugos. Super. Ģeniāli. Man patīk, es pameklēju dažreiz un tur tāda teksta, piemēram, esmu jautri būtne, patīk labi pavadīt laiku. Ah, tiešām. Man gan visiem draugiem patīk tā kā skumt, griezt tvēnus un kārties augšā. Ja? Esmu tāda vienīgā, otras tādas nav. Varas pastos to bildi un, nu, paldies Dievam, ka nav. Nedod Dievs vēl kādu tādu. Bet es nesen dzirdēju ļoti labs citāts, ko es lasīju tā kā. Vīrieši ir kā Bluetooth, tūmā stipri, bet no attāluma pazūd saikne. Sievietes ir kā Wi-Fi, redz visus, bet piekonektējas pie stiprākā. Nu jā, sievietes ir kā Wi-Fi, kas uz kuršina paroli var iet iekšā. Tā sanākums. Brīnišķīgi. Ko es vēl esmu novērojis sociālajos tīklos? Un vispār uz katra stūra mums ir parādījusies, nevis pat parādījusies, bet jau tā sērga velkās ļoti ilgi, horoskopi. Brīnišķīga lieta. Es lasu un brīnos parasti, kas to rakstīs. Tā kā, okay, ja jau ir, kas to lasa, visticamāk ir kāds, kas to raksta. Un es iznāk, tam cilvēkam arī maksā par to, ka viņš izdomā tādas lietas. Jā, tu esi, tas es zinu, jā. Super. Un par tiem horoskopiem, wow, es kaut kad nesen izlasīju savu horoskopu, tur rakstīju, tā kā, iespējams, man patīk horoskopos vārds iespējams, tā kā, nu, varbūt tā būs, varbūt nebūs. Ko var zināt? Mēs taču neesam nekādu pareģi. Tā kā, iespējams, man tur bija tā rakstīts, iespējams, šodien nāksies iztērēt bišķiņ vairāk naudiņas nekā paredzēts. Ā, tiešām? Tā nekad nenotiek, nē. Es domāju, wow, jau viss tā var rakstīt, horoskopus arī varētu parakstīt. Kurš grib horoskopu savu? Kas tu esi pēc horoskopu? Auns. Auni. Kādu mēs horoskopu rakstīsim auniem? Auni. Iespējams tev šodien gadīsies kaut kas pozitīvs, bet iespējams tas būs tikai HIV tests. Ko mēs zinām? Kurš vēl grib horoskopu? Strēlnieks. Strēlnieks grib horoskopu, strēlnieku horoskops tāds. Iespējams tev šodien pavērsies mūza un tu atklāsi savu māksliniecisko dabu. Bet iespējams pēc tam tos krāniņus kāpnu dabā būs jāmazgā nos pašām. Viss ir iespējams, tie horoskopi galā.